Ienākot Rīgas brīvostas teritorijā Boldrājā esošā Anitek ražotnes cehā, nevar nepamanīt ratiņus alumīnija detaļu pārvadāšanai. Tos rotā dažādu luksus klases auto zīmoli. Izrādās, tie te nav tāpat vien. Galu galā te top kas tāds, kas kvalitātes un performances ziņā tik tiešām salīdzināms ar ekskluzīviem auto. Jā, tas ir premium klases. Tāpēc te mums ir Ferrari, Maserati un Bugatti, ja? Jo tie ir salīdzināmi brendi. Šajā rūpnīcā top vairāku zīmolu laivas, taču galvenais uzsvars ir likts uz elegantajiem un ātrajiem Anitek zīmola kuteriem. Lielākie un ekskluzīvākie modeļi ir 12 metrus gari un ar 400 zirgspēku motoriem. Cenas tiem, protams, atbilstošas. Sākot no 80 tūkstoši mazākam, lētākam un līdz 700 tūkstošiem lielākam, dargākam. Te ik gadu tiek saražots ap 200 laivu. Katra no tām prasa augstas raudzes speciālista uzmanību. Tas ir vairāk roku darbs. Ja mēs skatāmies uz šito šuvi, viņi ir tigota. Tas nozīmē, ka cilvēks ar vienu roku pado stiepli un ar otru roku viņš piemetina klāt. Juvelieru darbiņš, jā. Pēc metināšanas alumīnija korpusi tiek rūpīgi pulēti. Tad tos apstrādā ar speciālu nano šķīdrumu, kas gadiem ilgi sargā korpusu no korozijas. Katra laiva mēro garu, ilgu ceļu pa rūpnīcas cehiem, līdz tā nonāk komplektēšanas iecirknī. Interjers, eksterjers, elektronika, elektrība, viss pilnīgi ir aprīkots te un pa šitiem vārtiem tiek ārā pie klienta. Anitek ir zviedru zīmols. Arī lielākais noieta tirgu šīm laivām ir Zviedrija un Skandināvija kopumā, lai gan aizvien vairāk tiek eksportēts arī uz Krieviju. Šīs kompānijas laivas var sastapt arī Panamā un Taizemē. Pie lielākās daļas šeit ražoto modeļu projektiem roku ir pielikuši zviedru, somu un Nīderlandes dizaineri, taču Anitekam Rīga vairs nav tikai ražošanas cehs. Tie ir tapuši nu jau divu laivu projektu, kurus dizainējuši pašmāju speciālisti. Zīmīgi, ka viens no tiem rotā pērnā gada kompānijas kataloga vāku – flagmanis, tā teikt. Mēs viņu paši izstrādājam dizainu, konstrukciju. Tieši Latvijā ar mūsu Latvijas konstruktoriem pilnīgi izstrādājam modeli no nulles līdz gatavai produkcijai. Runājot par ražošanu Latvijā un ārvalstu investoru ieguldījumiem, tajā Anitek uz sava piemēra rāda diezgan pozitīvu tendenci, kuru apstiprina arī nozares asociācijas vadītājs. Laiki, kad Latvija bija saistoši tikai lētāka darbspēka dēļ, ir pagājuši. Vienotā darba tirgu tie arī nevarētu turpināties mūžīgi. Tie uzņēmumi, kas savulaik Dāņu, Zviedru un Vācu kapitāla uzņēmumi, teiksim, kas savulaik ienāca Latvijā, turpina attīstīties. Būtībā viņi arī pamazām velk iekšā ne tikai tāds darbietilpīgs process, bet daudzos gadījumos viņi arī pārnes, teiksim, to pētniecības sadaļu un produktu izstrādes, to komponentu. Runājot par mašīnu būvus un metāla apstrādes nozari kopumā, jāsaka, ka tā ir viena no straujāk augošajām, kuru izaugsmes rādītāju ziņā stabili pārspēj vienīgi kokrūpnieki. Apgrozījums gan eksports, patiesībā pievienotā vērtība vēl straujāk ir augusi, tie pieauguma tempi bija kaut kur 10 un virs 10%. Arī visaptvarošā Covid krīze katastrofa nozarē nav nesusi. Runāt var vienīgi par izaugsmes sabremzēšanos, bet ne par apstāšanos. Turklāt būtiski ir tas, ka vairāk nekā 80% nozares saražotās produkcijas tiek eksportētas, tātad ekonomikā ieplūst naudu no citām valstīm. Jāpiebilst, ka tieši ar ražošanu lielā mērā tiek saistīti nākamo gadu Rīgas brīvostas attīstības plāni. Un nu pie aizvadītās nedēļas centrālā notikuma transporta nozarē Sueces kanāla blokādes, ko izraisījusi viena no pasaulē lielākā konteineru kuģa Ever Given avārija. 400 metru garais kuģis pamanījies nobloķēt vienu no pasaules transporta artērijām, kuru ikdienu šķērso ap 50 kuģu un caur to iet ap 12% pasaules tirdzniecības. Bloomberg ziņo, ka šāda kanāla blokāde ikdienu izmaksātēju 10 miljārdus dolāru. Cenas var pieaugt daudzām precēm no naftas līdz pat tualetes papīra. 2015. Gadā Ēģipte paplašināja kanālu, izrokot tam paralēlu ūdens ceļu, taču par nelaimi posmā, kurā iestrēga milzīgais kontēnervedējs, dublējošā kanāla nav un vienīgā alternatīva kuģiem ir doties apkārt Āfrikas kontinentam, kas pagarinātu veicamo ceļu par aptuveni 10 000 kilometru.